Nu un tagad, šis brīdis ir pienācis, kad mums ir patiesībā jāķers vērsim pie ragiem. Jā? Tātad mums ir diezgan ilgs brīdis pagājis, bet es vēlos vēl dažas īsi lietas jums nodemonstrēt, kuras mēs varētu reāli izmantot un izdarīsim šādi. Vai mums šeit ir kāds, kuram būtu iespēja mums kaut ko nospēlēt uz šāda rīka? Tā, lūdzu! Maestro! Es paralēli jums demonstrēju tāpat droši ieņemt un iesaldīties. Es nodemonstrēšu, ko tad es šeit daru. Jā? Man teica, lai es nelielos, bet tad, kad es sāku stāstīt kādu situāciju, tad man teica, ak, tu gavadziņš. Tātad jūs priekšā ir mobilais tālrunis HTC, kurš patiesībā sakot, absolūti nav nekas īpašs. Šobrīd tāds es paskatījos, principā mūsu lielākie operatori vairs tādu nepiedāvā pat, bet pa 90 latiem tādu var nopirkt. Te ir Android sistēma, tātad kādreiz aptaujas jautājums, vai kāds zina, ka viņam telefons ar Android, tas var pacelt roku. Aha, kāds raust roku, bet ir kas paceļ roku, ļoti labi. Bet tad ir otrs jautājums, vai ir kāds, kuram ir iPhone? Tie, kad ir iPhone, tie uzreiz zina, ka ir iPhone. Aha, nē, tādā nav. Labi. Tātad šeit ir telefons. Ja jums ir kaut kas apmēram tādā izkārtojumā, tad ziniet, ka jums ir Androids. Jums ir kaut kas tāds līdzīgs. Un šeit, ko tad es daru? Man viss ir ļoti elementāri. Es ceru, ka mūs nepievils tehnika. Es nospiežu kameras. Kameras dūlītī. Ieslēdzās kamera. Pārslēgsim uz šādu režīmu, jā. Es esmu ieslēdzis kameru, kā jūs redzat, kaut kas pat ir redzams, jā, kaut kas ir redzams, pēc brīža ir redzams, no te mums kādējās video, bet tas nekas. Pārslēdzos no fotogrāfijas režīma augšējā labajā stūrītī uz video režīmu. Jā, nu, redziet, varēšu ierakstīt video, vismaz viņš man tā ir kā saka. Un nospiedīšu sarkano podziņu un mēģināsim piefiksēt to, ko mums nodemonstrēs. Toms, Tom, vai es varētu būt kaut ko mums paspēlēt? Esam uztaisījuši šo video.
video. Nu, es pierakstīšu visam īsi, bet to visu varat pēc tam vēl redzēt. Un tad man ir trīs iespējas, vai tas ir publisks, vai es pats vēl neesmu saprasts, kam es viņu gribu rādīt, vai tas ir privāts video. Es atļaušos uztaisīt viņu jau kā publisku. Un nospiežu upload. Stācies! Process ir sācies, pēc kāda brīža šis video arī tiks jau nogādāts tur, kur viņam vieta internetā. Pa to laiku, kamēr tas mums notiek... Jā, redz, kā cilvēks saka satraukties uzreiz, saprot, kur ir nopļūši, ka vairs nav tik visu dzīvi nekārši. Pa to laiku es jums gribu teikt, hopā, redziet, kas tad jūs jau esat sen internetā, jūs nezināt. Viss jau ir noticis, jā. Tātad tajā īsajā brīdī, kad jūs ienācāt iekšā, es pārbaudīju, vai tehnika strādā, viss ir ielādāts internetā, un internetā jūs jau esat ielikt iekšā. Ko es ar to gribu teikt? No vienas puses tas ir pozitīvi, no otras puses tas ir arī, es zinu, šausmanoši, jo tikpat labi jūsu auditorijā, kāds jūs nofilmēt, tas jau tiek izlikts internetā, un par jums jau izejot ārā no jūsu auditorijas, jau jūs sagaidāt ziediem orķestru un vispārējā, ja? Kas būtu pozitīvais moments. Sliktākajā gadījumā pie jums jau vienāk iekšā rodas dzelžīgi, kas būtu tieši skumjā. Bet tādā gadījumā tas viss ir tik ļoti vienkārši izdarāms šobrīd, ka mums ir jāsaprot, ka tās tehnoloģijas ir ienākušas mūsu sadzīvē iespiedušās ļoti, ļoti, ļoti daudz. Tātad, kā jūs redzējāt, es esmu to vienu video augšu pielādējis. Kluži vienkārši mājas labi YouTube.com. Ja jums ir Gmail, tad jūs varat ļoti ātri bez reģistrēšanās ieiet. Un šo te video, kuru jūs tur ielādēsiet, manējais tas video vēl bišķiņ ir jāpagaida, tūlīt jau būs, un šo video jūs varat arī apstāt. Tad patiesībā sakot, šeit arī ienāk tas, ko sauc par mākoņu servisu, mākoņu pakalpojumiem, mākoņošanu vai kā vēl savādāk saka. Tātad šis video ir augšu pielādēts mājaslapā, un šo video es varu tur, tajā vietnē, rediģēt vēl. Tātad, reko, šis ir video, kuru es jums augšu pielādēju. Reko, ir nosaukums, tātad tas, ko es jums rādīju tikko telefonā. Nosaukums, video apraksts. Te ir kaut kādas atzīmes, kuras es varu pievienot klāt. Attiecīgi, vai nu šis ir publisks video, vai nu tas ir privāts video. Man ir iespēja parādīt, kurš būs pirmais no šiem te kadriem. Nu un jā, ar to nepietiek. Tādā gadījumā vēl ir papildus iestatījums, kurus vēl mēs varam šeit sarakstīt dažādu informāciju vai atzīmēt. Tas viss ir latviski, jā, pat nav jāsatraucās. Tikai pārliecinieties, ka mājas labā apakšā jums ir rakstīts, ka tas viss jūs gribat latviski, jā? Jo vēl pagaidām dators varētu arī kādas lietas nesaprast. Tātad video šeit jau ir augšu pielādēts, būs vienkārši vēl kaut kāds brīdis ir jāpagaida, kamēr šis video tiks mazliet pārslādāts vai arī mums vienkārši internets šobrīd nenodrošina tik ātri to redzēt. Iespējams, ka jums ar to arī var nepietikt. Jā? Jūs teiksiet, labi, tas viss ir skaisti, mēs varam izmantot telefonu un visu to ielādēt. Bet, ja ir jautājums, es gribu tomēr labākā kvalitāte vai rediģēt šeit pie sava datora. Tad Microsoft lietotājiem tas viss ir ļoti vienkārši šobrīd reducējams. Jums ir kluži vienkārši vajadzīgs šāds te Movie Maker, kur arī tevi e-studiju sistēmā paskatieties to manu IT lekciju. Tur ir arī saitīta. Ja jums ir legāli iegādāts Windows, tādā gadījumā jūs varat viņu lejuplādēt un uzinstalēt absolūti bez maksas. Kāpēc es neesmu nekāds Microsoft fans un absolūti negribu reklamēt vienu vienīgo produktu, bet tas ir bez maksas un ārkārtīgi vienkārši rīks, ko patiesībā daudz skolēņi un studenti izmanto. Ja jūs esat Apple fani, tādā gadījumā tur ir pilnīgi citas aplikācijas vai citas programmas, kuras jūs varat izmantot un arī ļoti ērtas un lērtākas, bet šī programma ir ļoti vienkārši.
jums parādīšu. Jums ir šādi, te jāmeklē Windows Movie Maker vai Movie Maker programmiņa. Un programma izskatās lūk šādi. Turklāt, ja jums ir savs portatīvais dators, tad šeit ir webcam video, kas nodrošina to, ka tiks ieslēgta video kamera no paša datora. Un nospiežot rekord pat rekord ierakstu, uzreiz tiek ierakstīts video no portatīvā datora, tātad nekas vairāk nav nepieciešams, nekāda absolūta tehnika vai kaut kas sarežģīts, kas vajadzīgs, protams, mikrofonu var pieslēgt ārējo, nu, attēlu varētu gribēt labāk, bet šeit es ierakstu tieši no datora. Tikpat labi es to varu izdarīt ar digitālo kameru. Lūk, es esmu ierakstījis video, un tagad šī video es varu veikt vēl kādas nelielas izmaiņas. Nu, viena no lietām, kas varētu būt nepieciešama, tas ir, es varētu pielietot, lūk, kādus titrus, sākuma titri. Šeit viņi ir daudz un dažādi, varat pamiklēt. Mana filma. Un attiecīgi, kā patiesībā šeit, tā rediģēšana ir tik vienkārši kā PowerPoint. Jūs redzat, augšā ir burtu veids, burtu izmērs, burtu stils, nolīdzināšana uz vienu vai otru pusi. Mēs varam izvēlēties kādus no iespējamiem efektiem, kuri šeit ir pieejami, cik ilgi tam ir jādarbojas un tā tālāk un tā jau projām. Tad, kad tas viss video ir šādā veidā rediģēts, tādā gadījumā jūs vienkārši viņu varat saglabāt. Un arī šeit ir iespēja uzreiz uz YouTube šo te eksportēt. Nu, ja negribat eksportēt uz YouTube, tad būs vienkārši varat saglabāt sev savā datorā. Vienīgi, ko es gribu uzreiz akcentēt, ar video ir mazliet sarežģītā kā ar digitālajām fotogrāfijām. Ja digitālajām fotogrāfijām patiesībā tā apjoms, ko viņi satura, arī ir ļoti atšķirīgs, teiksim, no 1 megabaita līdz varbūt pat 10 megabaitiem, tad tas apjoms kā tāds ir mazs. Savukārt šeit, kur ir augstas klases, augstas izšķirtspējas video, lūk, šis, piemēram, režīms, šeit ir rakstīts, ka viena minūte no šī video aizņems 173 megabaitus. Neiedziknoties, cik tas ir daudz vai cik tas ir maz, es vienkārši parādīšu, ka for email variants mums būs 11 megabaiti par minūti. Citiem variem sakot, 17 reizes ir šī te atšķirība. Tad ir jautājums, vai jums tik tiešām vajag šo augstāko kvalitāti, kas nodrošina, teiksim, platekrānu televīzoru pilnu piepildītu absolūti maksimālā kvalitātē. Līdz ar to, mūsu šīs dienas secinājums. Patiesībā tehnoloģijas iet uz priekšu ļoti strauji. Un jautājums ir, vai mēs tām sakojam līdzi, vai mēs to pieņemam, vai mēs cenšamies no tā norobežoties, un lai tā tehnoloģija iet uz priekšu, es paliču pie tā, kas ir man saprotams. Es gribu vēl teikt, ka jūs esat daudz privileģētākā stāvoklī par mani, jo manas teiksim, zināšanas ir dators zināšanas, ja? Bet šīs dators zināšanas pēc gada būs patiesībā nevērtīgas, jo būs jau viss mainījies. Jums, kā profesionāļiem, savā katram jomā ir daudz labāka situācija, jo, ja jūs pārzinat savu vienalga pedagoģisko vai mūzikas instrumentu vai kādu citu prasmi, tad piemācīties šīs dažas elementārās lietas, lai tiktu līdzi tehnoloģijiem, ir ārkārtīgi vienkārši un ārkārtīgi ātri izdarāms. Līdz ar to jums ir šī situācija daudz labāka, un jūs varat iet uz priekšu un nesatraukties par to, kas mums sagaida nākotnē. Tāpat es vēlos jūs visu sagaidēt, paskatieties, kāds jums galu galā ir tas telefons, paskatieties, kāda jums ir tā digitālā fotokamera, tie divi, lai paskatās, kā viņa ir videokamera, un jūs to varat reāli izmantot. Aiziet pie IT dienesta un varbūt palūdziet kādu konsultāciju vai paprasiet, kā to tehniku varētu uzlikt un izmantot. Izmēģiniet un vēl es aģitētu visus arī tik tiešām to ievietot internetā, jo šeit nostrādā uzreiz
divas labas lietas. Jūs pozicionējat sevi kā Latviju, mums ir iespēja iziet pasaulē, jo neaizmirsīsim, ka ārpus Latvijas arī atrodas latvieši. Tā ir iespēja jums reklamēt augstskolu, nu tā ir iespēja jums arī pašiem sev pierādīt un sevi parādīt kādiem citiem. Un esiet radoši, izmantojot šīs te piedāvātās iespējas. Ja jums ir kādi jautājumi, tad varat tos uzdot šobrīd, varat arī kādā citā brīdī, ja ir nepieciešams, var būt, kad es kaut ko varu palīdzēt, negarantēju, bet katrā gadījumā uz tiekto stāvu uzkāpšu, uz vienkāršāk. Man tas ir viss. Es ceru, ka es jūs nešokēju.